Šodien bija superīgs laiks ārā, tāpēc mēs ar čomiem izdomājām šodien aizšaukt līdz ezeram pagāzēt. Pie viena arī notestēja jaunās riepas, kā turās uz ledus. Īstenībā es esmu ļoti apmierināts, tiešām ļoti labi turās. Pašāvām vaļā arī normāls tandēmis. Kā mums tur šodien gāja? To jūs redzēsiet tūliņ pat pēc brīža. Yeah.
Nu lūk, tā mums gāja. Pašiem bija reāli jautri. Normāli pašāvām vaļā, izklaidējāmies, izbraukājāmies līdz besim, slapjām mugurām. So, bija ritīgi fun. Noteikti vēl ko šādu atkārtosim un filmēšu vēl šāda veida vlogs, tikai jācenšās tik pie labākas kameras, protams. Cilvēki, saspiediet laika pogu, jo vairāk laika, jo man lielāks stimuls kaut ko filmēt vēl. Un, protams, arī subscribe pogu plus zvaniņu, lai būtu lietas kursā ar nākamajiem video. Tiekamies nākamajās pašai vaļā epizodēs. Peace!